Sveiki visiem! Es esmu Jūris. Un es esmu viņa jaunākais brālis Andris. Un mēs braucam ar kamanām. Sezona līdz šim, kā mēs uzsveram, ir bijusi veiksmīgākā mūsu karjerā. Jo tik daudz visādas medaļiņas un globusus un vietas un emocijas, ko izbaudījām šogad, es domāju, ka neesam saņēmuši sen. Varbūt, vispār. Vai vispār, jā. Un vērtējam sezonu ļoti daudz tika veikti eksperimenti, mēģināšanas, regulējumi. Līdz jaunam gadam mēģinājām tā kā atrast labākos risinājumus, kādus mēs varētu izmantot gan Eiropas čempionātā, gan pasaules čempionātā. Tas mums, es uzskatu, veiksmīgi izdevās. Jā, un es noteikti gribu pieminēt, kad notika kaut kas sen nebijis mūsu karjerā. Mēs bijām pirmo reizi tādā trasē, kurā mēs līdz šim nebijām braukuši. Un īstenībā pat divreiz, gan sezonas sākumā, gan sezonas beigās. Mēs bijām uz homologāciju Ķīnā nākošā olimpiskajā trasē. Un sezonu noslēdzām ar St. Moricu, Celerīnu, kur mēs nebijām braukuši. Un tās emocijas noteikti papildināja mūsu tā kā krājumu un pieredzi. Tā kā es uzskatu, ka šī sezona ir ne tikai ar saistīta sportu, bet arī ar emocijām un tādām sajūtām. Jā, šī sezona noteikti bija izaicinājuma pilna un sarežģīta kā ikvienam cilvēkam. Mēs katrai nedēļai gatavojamies pilnīgi atsevišķi, jo nezināju, vai nākamā nedēļā notiks sacensības vai nenotiks. Un šis izaicinājums bija jānes visu sezonu cauri un jāgatavojās katrai nedēļai ar cerībām, ka var būt nākamā nedēļa arī turpināsies sezona. Un tas bija šo sezonu tas lielākais tāds pārbaudījums visiem. Izcīnot Eiropas čempionu titulu mājas trasē, es domāju, tās neaprakstāmas. Sajūtas, kas līdz šim mums nebija bijušas, varbūt maz druciņi nozaga tās emocijas, kad pietrūk skatītāji atbalsts trasē, kas parasti vienmēr šeit ir ļoti daudz. Un visvairāk visā pasaulē ir tieši Siguldā. Viņi tur rīkšķis un fano, un tiešām tu jūti, ka tev ir tāds māju sienu atbalsts, un tas varbūt pietrūk. Bet tā sajūta noteikti neaprakstāmas izcīnīt pirmo Eiropas čempionu titulu savā karjerā tieši mājas trasē, tā kā tas bija pasakains. Atceroties pasaules čempionātu, tas aizritēja vienkārši izcili. Trīs dienas, trīs medaļas nebijis gadījums Latvijas kamriņu sporta vēsturē. Un tās emocijas nav aprakstāmas un novālīgi, kuram jaunajām sportistiem, kas nodarbojās ne tikai kamriņu sporta, bet sporta piedzīvot šādas emocijas un izbaudīt to. Nu jau šī sezona ir beigusies un nav laika daudz atpūsties. Pāris dienas mājā ar ģimeni, atpūtai, sakopot domas un jau metīsimies atpakaļ darbos, lai strādātu pie jaunas tehnikas pilnveidošanas, gatavošanās fiziskajā un lai mēs jau būtu gatavi nākamā gada olimpiskajām spēlēm Ķīnā. Tā kā nesēžam uz vietas, strādājam. Un vēl daudz darba darām. Paldies visiem tiem, kas bija kopā ar mums, turēja par mums īkšķu, svanoja, jūta līdzi. Jā, jūsu atbalsts bija ļoti jūtams pie televizora ekrāniem. Tas mūsu stūmums priekšlēm būtu vēl ātrāki un stiprāki. Un vēlreiz paldies visiem atbalstītājiem. Bez jums mēs nevarētu aizvadīt šo sezonu un gatavoties nākamajai sezonai. Un sakojiet mums līdzi vasaras darbā. Tiekamies jau nākamajā sezonā.